Ne tikai nokļūt drošākā vietā, bet tur arī saņemt segu, matraci, uz kā gulēt, un citas pirmās nepieciešamības lietas militāra apdraudējuma gadījumā varētu tikai nepilni 2% no Latvijas iedzīvotājiem. Skaitļos tie ir ap 40 tūkstošiem iedzīvotāju, apmēram tikpat daudz, cik dzīvo Jēkabpils novadā. Ja mēs šobrīd skatāmies tieši izmitināšanas vieta kā tāda, ir pieejama daudz vairāk, teiksim, procentiem. Mēs apkopojot visu pašvaldību informāciju, tie ir 176 tūkstoši tū. Nu, teiksim, tā. Bet tieši tas aprīkojums, kas ir nepieciešams, es domāju, tādā ziņā segas, gultas, pilveni, matrači, tas ir tieši limitēts. Tā kā ar to mēs virzīsimies noteikti, ja mums ir tie 176 tūkstoši, tad tas varētu būt tas punkts īstenībā, līdz kuram mēs varētu aiziet, un tas jau nav vairāk. 2% tas ir nu, ievērojami vairāk. Aizsardzības plānā, kā iespēja izvērtē, par patvērtnēm atzīt arī ēku pagrabus. Latvijā tie ir aptuveni 30 tūkstoši. Bet pirms tam pagrabi ir jāapsako, un to var izdarīt vien aptuveni 300 cilvēku Latvijā. Provizoriski mēs esam rēķinājuši uz to resursu, ko es nosaucu. Mums aptuveni vajag, lai visas apsakotu, ņemot vērā mūsu ikdienas darbu pusotru gadu. Tas ir ilgi? Nav ilgi? Nu, fiziski mums nav cita resursa, ar ko to izdarīt. Arī pašvaldībām ir jāizveido plāns ārkārtas gadījumiem. Pašlaik gan vēl nav zināms, cik daudz pašvaldībām tas ir izstrādāts. Mēs visām pašvaldībām piedāvājam organizēt mācības, saucam viņas par pilskalnu, kurās tad tiek attīstīta un testēta šī sadarbība starp pašvaldību un bruņotajiem spēkiem militāra apdraudējuma gadījumā. Taču ko par to domā iedzīvotāji? Vukt veiktajā pētījumā, krīzes gadījumā aptuveni puse iedzīvotāju paliktu pie radiem vai draugiem. Nedaudz zem trešās daļas iedzīvotāju izmantotu pašvaldības piedāvātās izmitināšanas iespējas. Savukārt katrs 20. Atteiktos evakuēties. Aleksandrs Trauma, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.